Re, viss ēters ir te! Un, protams, kurš gan cits, ja ne Ilze? To rudens vēju elpo šorīt. Šobrīd varētu mums pateikt. Labrīt! Labrīt! Labrīt, saulēns, jā, bet kā jūs jau arī pieminējāt, vējens ir šis pirmdienas rīts un kopumā nedēļas sākumā ir gaidāms visai brāzmains dienvidu puses vējš, nedēļas izskaņā vējš pierims, bet par šo dienu, tad saulēnāka diena ir gaidāma valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē, savukārt Kurzemē un valsts centrālajā daļā mākoņu būs vairāk, tomēr nokrišņi nav gaidāmi. Valdošais būs mērens, līdz brīžiem brāzmains dienvidu austrumu vējš un dienas laikā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 13, plus 17. Rīta agrumā vietā Madonas apkaimē tā bija pazeminājusies līdz plus 1, plus 3 grādiem. Šobrīd tās vārstās no plus 4 līdz plus 11. Rīgā rīts ir saulains, brīžiem gan uzpūš brāzmains dienvidu austrumu puses vējš un arī dienā saglabāsies vēja brāzmas līdz 10-13 metriem sekundē. Diena lielākoties saulaina bez nokrišņiem un Rīgā gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 13, plus 16.